Es vēl neesmu bijis nevienā festivālā. Jau ko tu sagaidi no tā? Es domāju, es satikšu meitenes un, protams, jaunus draugus. Meril, tev šup pilsētiņa mans medību lauks. Šonakt visas būs netīras un pēdējās maukas. Nav nejausmas man, ka šogad vispār uzstāsies. Būsim godīgi, es atbraucu te tikai nopisties. Gumīnieki mājos dubļi man netraucē. Un neviena mazā šovakar man neteiks nē. Gulēsim visu pļavātākā zālēdāji, krāmēsim visas pēc kārtas festivālētāji. Jo mēs ar tevi satiksimies pozitīvusā. Būsim mana čona, vēl tie abi divatā. Kas notiek salec gribā, par to pēc tam nerunā. Un nemaz neaicina mani pirmdien Facebookā. Sveika, meiteni, tu viena, bet kur tavs račs? Es tevi atceros, tu biji mans Tinder match. Ok. Čau, Devil Play. Satik tevi. Nu kā gāja tev? Devil Play, čau dienu. Čau, oficiāli Zilona. Kā tev Devil Play gāja? Mūzika skaļa. A, šitā. Kā tev Devil Play gāja tur? Tur tā es tam, tipa, jā. Es ātri aizbraucu kaut kur divi. Jā, es aizbraucu picu ēst. Nebija es interesanti, nebija ko darīt. Es arī biju, es tagad arī aizgāju gulēt, bet es nevarēju. Es prasti atrubījos. Pie visiem piegāju. Es pie tiesi arī piegāju. Čo, Ralf? Es arī pie visiem piegāju. Nē, es vienīgi nepiegāju pie Jurova. Čo, un labi. Normāli, viss čil bija. Es iešu omē sēdēt, nav ko darīt. Un kāds uz Discordāja? Šitā... Ā, nav? Nu, hujā? Ultās. Ģenerālis Jūris tā... Es jau Jūris satieku jau pie ieejas. Un dīlēs vispār normāls. Es nezinu, cik dienas strīmošu ap to. Šeit tomēr runāt laikam. Dziesmu nevajag. Dziesmu nevajag. Oj. Jā, kaut tevē mēs satikām jau. Tur es vēl pieci bija. Tie grūti bija viņu atpazīt. Kā tevē. Tur kā tev, es nezinu, vispār nebija laikam. Labi, tur kā tev nebija. Nomīs jēgu, tāpēc aizmauts prom. Es tak nezinu, cik es beidzās. Mūs kā tagad, es vēl nezinu. Jā, kaut kāds 12, 9, es nezinu. Es tik vēl nebija. Kipa strāda čomikus. Es kādiem vēstēm beidzās. Nu jā. Tas baisils tur. Īstībā tur nebija ko darīt, es vienkārši staigāju apkārt, bļa. Tā kā Devil Play, staigāju prosto uz riņķi. Es redzēju, kā viņš staigāju, es arī prosto. Uz riņķi riņķi, jo tur nekā nebija. Tur neko nebija ko redzēt vienkārši. Es pie nekā, kaut ko es tur padarīju, es tikai nezinu, ko. Čau, Kevin. Zinās? Man vajag, es ledzos ārā. Jā, es uzliku jau bildi. Es vairāk meklēju, ko satīk. Es arī tikai tā, lai ieraudzītu tevi, Uldonu, ģenerālu, nu tur vēl pāris, bet es tikai pie ģenerāļa piegāju pie Uldonu, pie tevis un jo, es pie nevienu. Nebija interesanti nevienu. Bet tāda mērca bija pie Uldonu, ka viņš dalīja tās uzlīmes, bija jebalu, bļeģi. Tur vienkārši insane bija, bļa. Tur pusi iekrita tajā, bļa, tur, bļa, saslapinājās tajā lustrā, bļa, kur ūdens, teik. Tas bija... Bļa, kur lai šito liek? Šitā. Tur bija insane. Jā, tu grūsties, tur bija pizdē. Labi, ka es tajā mērcā nelīdu iekšā. Tur bija žopa. Joj, jop, to... Muskuļi visu savu. Biki. Tu tajā barā, tu prosti, ja?
laiva filmē. Izskatās. Mebīns. Tikai apakaļ ceļš, nāko man nepatika, bļaļ. Kad jābrauc uz mājām, bija tāda garlaicība. Ā, nu pofīgi, nā, tās pokojā. Vajadzēja visu pafilmēt. Tas ir Uldons? Nē. Ko? Kas ir? Ā, tas ir. Jūs redzat šito priekšā, ķipā. Nē. Šito. Jā, tur es uz Uldonu. Tu čučot pagriez tā bildi, lai es aietu šitē iekšā. Es nezinu, es ar shiftu nestrādāju. Nekāds ir Discordā runāt. Šitie dropētāji. Kas ir? Ā, tagad dzirdi? Hālo! Tu esi streameris? Nē, esmu streameris, nē. Nē, piestreameris. Es atlušoju. Es atradu tev YouTube. Kā man sauc? Es aizmirsu, bet beigās man liekas bija kaut kāds TV. No visiem varbūt arī TV, es jau nezinu. Es aizmirsu katrs sauc. No aizēju paskaties, es pagaidīšu, man nav grūti. Mēs taču tagad neesmu mājās. A, kur tu esi? Pie draudzinies. Ā, nu, es jau arī pie draugies. Viņam tāds paši austiņas vienkārši. Nē, es pēc sienas un aizskrīmu atšķiru. Esam, viņš tāds pašs aiz... viņš tāds pašs nopirka aizkars kā man. Mhm, un siena arī, ne? Jo, māja kuroč arī. Es paskatīšos. Ā, ko pasīsies? Nā, nu tu teici, ka nevar pasīties, neatceries. Nu, es neatceros, bet es varu mēģināt uzminēt. Neuzminēs. Es neesmu ne streameris, ne pusstreameris. Tu esi streameris. Es tev atradu YouTube pēc tam. Jā. Jā, pēc... Gaņ jau meklēja divas stundas, ne? Nē. Nā, pēc četras. Jū. Es aizmirsu tavu Niku. Nu, tāpēc es neesmu streameris, tāpēc tev jāuzina, ka es neesmu streameris, un tu jārādasi. Nu, es vēl skatījos streamu. Ā, ja kas man ir tāds pats brās, mēs esmu diviņu brās. Man bija nedirs, jā. Ā, es esmu Pelmens. Nē, es tev atlučāju, es Pelmens. Nu, ko par mani raksta? Ko par tiem raksta, nezinu. Ka tev no Pelmeņa? Nē, es legit saku. A, muši? Es jau nezinu. A, tu jau nezinu, kas ir Pelmens. Ā, tev ir Pelmens, sājūts. What the fuck? Nu, ir nahoj. Sājūts. Ir Pelmens. A, ko es vēl gribēju pateikt? Es kaut ko noskipoju na to. Es kaut kādus dabūju kaut kādu šitādu sūdu, redzat? Tur ķipa atver vaļā, jā, ķipa no Helio, bļai, tas sūds. Tur tas Skocija, bļai. Ķipa, kur 3-45 dienas for free, bļai, es iegāju, tur uzrakstīju nihojā, bļai. Tā man nākuši tāds sūds, lai viņš tā mājā. Prosto. Ko ir klastīt? Šorka tu šķas pie jās dabūju. Es kā viņš uzrakstīju to kodu, bet nihojā. Mazgadīgā, bļa. Man versija. Čo? Čo? Vloger? Nē. Nē. Vloger. Nibu! Nē! Jūs latviski magat? Runāt. Jā, bifti, jā. Bļa, baigā atskaņa. Es dziru sevi. Tīrs, jā, bļa. Čo, xeno, tofiks. Ai, bļa. Kā tas nebija krieviem, es nemāku runāt. Mans nav krievs. Labvakar. Lūdzu, neradat sienu? Jā, es jums teicu, nē, es jums šito, un pēc tam šito. Rada sienu, to nedrīkst.
Čau. Cik šitas var sēdēt, jop to. Pareizi. Čau. Pareizi. Ai, nomies. Hello! Tu man dzirdi? Jā. Es tevi nedzirdu. Sūdīgi tev. Nā, dzirdu tagad gan es apšķikrējus. Super. Super. Super Mario tikai. Super, nav. Jā, jā. Kas tev sāp tur? Nekas man nesāp. Es jau domāju, pelmeni sāp. Super. A tev jums pelmeņi? Varbūt. Ir pelmenis, nav? Nezinu. A ko jūs tur rādāji? Telefons? Ko? Pelmeņus? Vienkārši... A, jums ir pelmeņi? Tev kinki uz pelmeņiem? Jā, man pelmeņi patīk. Ļoti. Nē, es legit saku. Valentīna dienu pavadīja vēl pelmeņiem? Kas? Valentīna dienu pavadīja ar pelmeņiem? Jā. Arī, arī pieskāros pelmeņiem. Super. Es jau nezinu, kas ir pelmenis, ne? Mm. Nē, es to legit saku, tu zini, kas ir pelmenis? Nē, viņa brēdi, nākot, viņas dalbojums, nākot, tas lauk. Ko spēlē Fortnite? Nē, tev uz griestus. Es gan. No jēga, bļa, griestus rādi, beigas rādīt. Čau, Laura, kā? Super. Es tev mīlu! Es tev mīlu. Es tev labi. O, nihojā. Cik kādi ir iepazināmies. Cik kādi bet... ir iemīlējāmies. Jā, jā. Es bet nezinu, kā tevi sauc. Nevajag arī. Tu jau nevajag zināt. Tevši tam. Ā, jā. Bļā, kā šis dodu vaļā, bļā, jebēl. Bļā, jūs saku, bļā, tas dīlēs kaut kā man nepatīk. YouTube. Es tur kaut kādas divas sekundes, ja, laikam. Sveiks, sieviet! Čau, streameri. Jo, negi pasveicināt par streamu? Kādu? Es zinu, streamu pasakīt čau visiem, lai es varu tālāk. Nē, noskipoju. Labdien, tad tu rozeties, lai pēc sašķībusies. Hālo, tu man dzirdi? Jā, es dzirdu. Beidz rītos, tos dīmantus, kas tev tur atrodas, iekšā tajās caurumos dovolās. Es jau redzu, ka tu tojies viņiem. Es tev leģīt saku, tu tojies tiem caurumiem. Man arī esnas, es nevaru rakties, tev jārokas. Čau, Indra. Kā kūrēcīgi varat tas? Halo, halo. Jo to sarkana vaidziņa. Kā bietītē. Zini, kas ir biete? Tu, homoseksuāli. Kāpēc tu? Pa... Tu stops esi kāds. Tu bist homoseksuāli. Šo šitas tad esi iš? Hello, hello, I'm speak English. I'm speak Latvian, I speak Russian, I speak in Paldies Idra pa subu. Kāpēc nerādīja? Es zinu, kāpēc nerādīja. Man šitie visi tie sūdi ir. Šitā. Šitā, o. Kā pati pastāja. Es tikai tur pastaigāju un tas ir visi. Tur nekā interesanti nebija. Vienīgi satika, jā. Vienīgi satikt, jā. Tur viss aizbrauc satika un viss, jā. Tur nekā interesanti nebija. Kaut ko es izprovēju, paliekāt par to sūdu un viss. Neko citu tur nevar izdomāt. Un iesnes atrāv. Stūbais vērš. Jā, es tevi arī Indra redzēju. Tu tur staigājies, tur nepiegāji, nē. Puļa hauss. Mēs rīt turpinu, mēs rītā, ne? Mēs rītā guļu ar kartupeles. Atkal streamu. Atkal kartupeles.
Tu filmē arī kaut ko, es te filmē. Nē, īstenībā tik to, kam uzfilmē kādas pāris huņas. Nē, ko es uzfilmē? Labā, čau. Jo, adu naudu. Adu zemeškas, brie, sem kiešķi? Me, paim šitā un met. Zin, cik rēcīgi būs. Man nevienu, mēs čo to foko. A ko jūs tur divat tā darīt? Tūsēm, arī. Nē. Atko strīmē. Nē, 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 ko tu te melo, ha? Baļu. Vai atsūdīt man. Čo? Jā. Ja baigi skaisti skaties, I love you, baby! Kas, pagas, tu nedzirs skaļāk pagriezīši. Ā, nehojā. Bļaši tie kulmasētāji. Опять ты! Заломали, блядь! Ей-ей, нахуй! Ката хайпертона. Easy hypertones be. Nice. Kad tu slēp savu seju? Es nerādīšu. Tu strīmē. Labi, es nerādīšu saisēt. Man tāds sūts ir, kur aizsēt. Ā, tev ir pelmenis? Ā, Instagram iedos savu? Nē, tu esi strīmērs. Es ne esmu strīmērs, apvēj. Nedirs. Es neesmu. Es... Nu, tagad atkal, ja? Ko es darīju? Strīmoju. Nē. Pecīt nedirs, es pastījos pagājušos strīmus un es tur biju. Mēs omē jau pāris reizes runājām. Ā, ā, tu plāk, tu sanāk, ā, nu labi. Man bija nebija boring, bet vienkārši, bet tur nebija ko darīt, ja? Čorebeciņa. Vienkārši nebija ko darīt un šitā te. Es tev nepazīstu. Es ar tevi nepazīstu. Es tevi nepazīstu. Es tevi nepazīstu. Kā tevs vārds? Marija. Nieko, ja? No viņas mēl labāk? Nē. Bļā, sajaucu, sorry. Es jaucu, sadomāju. Nē. Kas tur kaut ko pūš trubiņā, bļā? Vai kur viņš tur, ko viņi tur pūš? Kā tevi sauc? Mani... Aleks atļauj izdomāt. A, var izdomāt vārdu? Nē. Nē, labi, Toms. Toms? Jē. Yeah. No kurienes esi? Māja. Es esmu, no mammas. Jā, kas? No kā? Pilsēt. Pilsēt. Ā, valsts? Ā, valsts ir Latvija. Un pilsēta? Pilsēta. A, kurā jūs pilsētā? Pag, es pirmā pajautāju. Nē, es pirmais pajautāju. Nē, es pirmā. Ā, pušiem priekšroka. Nu, tad saki. Labi. Nu, jā. Bļa, kaklis ciet, sorry. Tā, es esmu no Ogres. Super. A, kas tev, a, no kurienes jūs? Rīgas. Es šodien biju Rīgā. Mm. A, kāpēc jūs man nezvanījāt? Es jau cerēju. Tu neesi iedarši savu numuru? Jā. Labi, es iedarši savu numuru. Pari bombūs, 2-2-2-2-2-2-2. Super. Nē, es tur iedot Instagram savu. Es legit, es legit saku. Mhm, nu davai. Es tev leģit sāku siedēju, jē. A cik jums vispār gadī? A cik tu dotu? 15, 14? Nē, es tevi ar brillēm dotu 23 un tā ir 16. Pareizi. Nē, es tevi, a tā ir 20, tā ir 23 točnī, ne? Nu, 15 viņai. Pag, es kaut ko nesajauc. Pag, man acis nomušu. Nē, viss čilu. Super. Kur tādus krāt? Cik tev gan? Man, 17. Gābu. Hālo. Tīrīrīv. Tev patīk kodons? Ko es? Tev patīk. Va, un man viņš sirdī ir. Es jums atlučēju. Šodien viņus attiki? Jā. Krūti. A jūs nesat, a jūs nesatikāt?
Eiņas nokārās. Nā. Ā, žēl. Mēs neesam tik forši. Forši kā tu. Kurā skolā tu ej? Es? Nevienā. Kādā skolā būtu jāiet? Ā, es eju! YouTube izglītības aģentūrā. O. Es cenšos pa YouTuberi kļūt. Es cenšos pa YouTuberi būt. Jā, tā kā Uldons. Jā. Bet es nedejoju. Es jau sapratu, nevajag. Kurš tur buhāja, gan jau šņebis ieliec, ne? Simproč. Ā. Man iesnas. Ko dari? Atnes zālīts. Nes leģi... Parāk tālu esi. Nu un? Iekā paga cik pūkstens? Aņi hujā vēl... Ā, nepaspējas, bļet, pēdējais vilciens šobrā. Nu redz. Atbrauc pakaļ. Nē, negribu. Varbūt paspēj. Jūs nevar... A, jūs jau varat taksi atbraukt, zin kā? Samaksās? Jā, easy. Man tik uz kartas ir... Tu homoseksuāli! Zūd! Tu stups esi kāds! Dūdis! Dūdis! Homoseksuāli! Pašoltīnā huļi! Čau Čokstam, čau Mārtiņ, čau Artur, čau Ralf! Bolt atbraukšu. Es šodien ar Bolt, ja kas braucu uz Hypertown. Kaut kāds, bet ar zilu, ko es tikai Marku neatceros. Bet ar Boltu braucu. Es teicu, kā pieflexošu, bļaļ, ar taksi. Pieflexošu. Bet apakaļ, zin ko es braucu? Apakaļ ar kājām gāju līdz ar stacijai. Jo mās, cipa, gribēja pastaigāšu tā tebļa. Bet bija augsts ārā. Bet nu, ja kas pastaigāja. Labā! Varēja pa visu seju salikt to huiņu. Nē. Nu, zini, cik neglīt tagad izskatās? Noreju labāk. Dievs, neprasīja tev viedokli. Es arī neprasīju. Šitas ir slims cilvēks, YouTube skatoties. Fuck off, bitch! What the fuck? Okay. Fuck you, bitch. Tas ir stils. Kas tev nepatīk? Okay, boomer. Kāds boomer, bļa? Kaut kāds boomers, labi, es nezinu, kas ir. Es zinu, kas ir boomers, man tikko jautāja. Okay, boomer. Nē, pa īstam legit saku, man pateica boomer. Es nespēju, kas ir boomer. Ā, čorni, boomer, tā dziesma. Ā, hujien. Nē. Tu zini to dziesmu, okay, boomer. Nē, nezinu, es man neinteresē. Kāds tev viņu šau uzliks? Nē, neliec man, neliec. Nē, pagāj. Neliec man nekādas dziesmas, lūdzu. Nē. Lūdzu, es skipošu, neliec ne mūzikas. Nē, lūdzu, paklāsies. Lūdzu, paklāsies. Nē, mūzikas tašu, nē, paldies, es gribu YouTube kanālu savu. Nē, bez nekādiem streikiem šodien, var? Brezidoņi, baši mokrēs, vaļ. Što? Ничего. A ty sexy style. Так. Говорю, мальчик ты красивый. Kas? Мальчик ты скайсти лёт. Латвийский, kas ir мальчик? Мам, мальчик себе мазинч, бля. Es neesmu mazinč, bļa. Hallo. Ko tagad rādīs kādu stulbumu? Kā tev YouTube sauc? Ā, vot tev zināt, vēl padar kaut kādu stulības, kaut ko. Čau, Tom. Man patīk tas lūpiņs. Čau, tu on, thanks, bet tu repot māki? Nē. Čau. Nepazīstu. Gulēt nebija hai. XD. Oh, hello! Tu kaifu. Hello! Tu nedzird. Ko tu kaifu tur? Tu streamer. Nē, streamers, legit. Es zinu tev. Ā, okei. Es zinu, es skipoju. Ja nav ar interesants, ko runāt. Ar šitām mušku būs interesanti runāt. A, kur tev durvis palika? Čipa. Jā, tev durvis kaut kur palika. A, kur durvis ir? A, kāds tur, kā tur slēdzi, ne? Es vienkārši domāju, šodien naktī, bļa, atlausties un ienāk tev māja. Ar AK 47, bļa, izšaut visu. Kāpēc tu tāds drosmīgs esi? Kas, bļa? Atlauz durvis, iet mājā un nošaut, bļa, what the fuck?
Tā kā CSGO, a CSGO, a CSGO nespēlējis, bļaģi, es tur samācījies, vienkārši, zin kā, paņem izvelts no kābetes, pēc tam tā pārlādē. Vai muļķības stāstīs citiem? Nē, labi, labi, varam parunāt pa kaut ko. Kurš jau labi pat sadarīja? Tu esi pats blogeris kaut kāds? Kā jā, blogeris. Spēļu blogeris. Jo, es tas šitiem nesēdētu, halo. Te jau nav spēle, halo. Kur viņš to ieraudzīja? Fuganai, čo, ā, Elko, mēs jā. Halo! Bļē, nepār. Čuču pārbiedēju. Bet jums gan jau, ka bija mīnus ausis. Nē, nesies to. Man? Jā. Iedos labi. Oj, zin, cik man jau daudz puiši ir. Labi, labi, došu. Toms, lāda 11. Ieraks man bez. Kā man rakstīt, jā? Ja? Ok. Tagad Toms, la. La! Nē, garumzīmes nav neviena pie guļu. Mhm, nebļauj te virsū. Jā, es tikko pie... O, o, man tikko atnāca, jā, pagaidi. Es sarkanais. U, Katrīna, ņihujā. O, o, Katrīna, Katrīna. Katrīna, nu? Kā ī? Labi ir, jo, kā jūs, tev? Jo, hujā, cik man vēl... Čauldon. Labi. Labi, bļai! Es neko neteikšu, bļai, tikko jūs parādītu. Jā, ir ieradies, jā. Kā tev patīk šitas? Es, nu, es labi, nu, čauvēlvē, Ivo Čauls, bet... Nu, šitas, jā, nu, čepat tās, nu... Jā, tās... Es bildes nezināju, es izņēmu to, bļai. To veceni, kas tur bija, nepatika vairs. Ola! We are gay! Tu gays? Halo! Ā, kaut kā Ģermānija, nav interesanti. Ola! Varam parunāt tagad. Tagad runājam nopietni! Mēs neskipo, parunājam! Parunājam. Jau, cik tā tur pašukis? Au, pak, tu, kas tas pa kausu kaut kur skrēji? Maratonā, ķipa. Es tev legit saku, kur to kausu dabūju. Otrā vieta, ne? Es Discordā runāju? Nē, nevienu. Nē. Nē. Es tikai tā sēžu viens pats garlaikojos. Nē, pīsam, legit. Nestrīmam. Nē, nē. A legit, a kur tu to kausu dabūju, kas tev tur stāv? Atrad, uz ielas. Jā, uz ielas! Gāju un atrad, jā! O, ņuhu, jā, man kaut man tad veiksmi būtu. Ā, noskipoju. Un es nezinu, devil play, Ā, kur tavā makšķera palika? Nav vairs makšķera. Parā, vēl, es gribu pats pēc zemi. Nav veco zem makšķeras vairs. Beidzās makšķerēšana. Nu, zini, cik, zin, cik labi viņas atrast varēja? Nē, nav interesanti. Ja nav makšķers, nav interesanti. Hello, neskipo mani. Tu mani dzirdi, halo. Jā, es dzirdu. Jā. A, kāpēc tu roku priekšā tur viņas ieji? Labi, netur. A, jums gulāt nebija jāiet, pasies jau 12. Halo. Rītā uz skolu. Ā, jā, kādu skolu? Ar skolu? Ko? Rītā ar pirmdienu. Pagad, cik es ilgi gulēju, tad nozīmē. Rītā svētdienu. Ā, nē. Nē, rītā ar pirmdienu. Nē. Tas ir Anglija... Anglijā ir šodien sestdiena. Latvijā ir svētdiena. Ai, noskipoju. Labdien. Labdien. Pārējais tev, tu nu, vēl mikrofonu kaut ko pieliec priekšā, tā būs vēl gudrāk. Mm-hmm. Tu taču mikrofonu pirstu tur priekšā. Kā man dzirdēt vien? O, tagad normālāk. Parunā? Ko tu pazaudēji? Es arī gribu dzirdēt. Tu savus dimantus pazaudēji. Ā, viņš atrad savus dimantus? Man kaklis tiek. Es vēl nevaru.
O, a citur šitā omē sēdē 24? Tev uz skolu nav? Mm-hmm. Iedomājies rītā uz skolu šodien svētdien? Jā, iedomājies tom, tev arī nepatīk, kad es, kad tev... Mamā. Tādāk ar skolu. Tev, čau! Čau, tev tas kontakts sūt izskritīs. Nē, labi. A kāpēc tu savu seju nerādi? Ja domāju, ja tu seju nerādi, tu var dabūt to banetu uz 339 dienām, cik tur te bija. Es tev legit saku. Jā. Jā. Es tev nemeloju. A cik jūs tur gabalas esat? Divas. Gabalas. A kur trešā? Trešā nav. Trešā reka. A kur ceturtais? A kāpēc jūs rādāt to spilu un domājat, ka man interesanti uz tās pilmeņas skatīties? Nē, rādi otru meiteni. Kā masē, tuk. Rādi otru meiteni, man viņa smukāk mums visā. Kupas? Ko? Jā, rādi otru meiteni, man to nepatīc. Viņa negrib. A paga, jums ir pelmeņi? Jā. O, atnes parādi, es gribu redzēt. Kas tu, bļo, dzīvē ar kapelbeigs, lai es redzēju? Nē, es vienkārši nedēļu neesmu bijis veikalā, jā, un es neesmu nopircis ne pelmeni. Vienkārši jau es jau redzēt. Atnesīs paciņu. Nē. Nu, lūdzu, es tev lūdzu. Tu man kaut ceļē var lūdzu, Es tev Instagramā piesakošu. Da man nevajag, man no tevis, bļaģ, cik daudz sakotāja, bļaģ, bija? Nu, es tev legit saku. Un pusrotie, bļaģ, veci veči. Nē, mazie un vecie, bļaģ. Nē, es neesmu maziņš un veca. Nav neviena maziņa un veca. Tu esi veca. Ja tie, bļaģ, šādām. Jā, šādām. Ko tu tur dosi? Šādām, bļaģ. Ko tu, kam tu dosi? Tu sevi iedosi, bļaģ. A kā sev var iedot? Nezinu, paņem roku un iedod. A, tev ir pūdēt pelmeņi? Es tikko izlasīju Instagramā, tur pūdētie pelmeņi arī pastāv tādi. Kurā veikalā? Nezinu, bet var nopirkt pūdētus kartupeļus. Ui, nē, sajauc pelmeņi, sorry. Nē, es tev... Nē, pūdētie kartupeļi arī tādi ir, jā. Jā, pastāv, ja viņi ir. No, bet pūdēti kartupeļi un pūdētie pelmeņi izskatās zilā krāsā, tur tādi čučuts zils. Čiķiņas divas, bļā. Nē, es lai čiķi saku. Tajā ilgāk laiku jāpastāv ledusskapī. Jā. Ai, ar jums nav interesanti. Kaut ko vēl? Tu vai parādāt kaut ko interesantu? Ko? Es tev varu parādīt pirkstus. A, tas īstenībā ir vēl, ķipā, es tev teicu, ķipā tie pelmeņi, ja, ķipā tie zili, ja. A, tie ir smurfu, ja kas? Es tikko izlasīju atkal. Jā. Kur tu izlasīji, tev cits kāds uzrakstīja? Nē, a jā, es tur Facebookā tur ziņas iet, jā. Jā, protams. Ko es gribēju jautāt? A cik jūs tonālā lieka, kur taču ir špaktel, kā saka? Nu, nē, ļoti maz. Ok, parā otru meiteni, es gribu redzēt. Viņa negrib. A, es gribu, alo. Yes, nu, piespied man. Tas, ko tu gribi, nekad nepiepildīsi. Es tev piespiedīšu radīt rādi. Tev saka. Jā. Tu man piespiedīsi. Es pateikšu tavai mammai. Tu man māt pat nezinu. Uzzināšu, skaties. Tu jau būs. Tu liet uzminēšu tā. Davai. Viņai uzvārds ir Sergejs, jā? Bļaģ. Un uzvārds ir Žanis. Nihu, jā? Sergejene Žaņene. Ai, kad... Nē, es leģīju Ženka, Ženka, riru. Ženja, bļaģ. Tu esi Ženja. A tu esi Antoha. Es jau zinu. Antoha. Tu, bļa, Antoha, kartoha, bļaģ. Kā tu lamājies, pateikšu tavai mammai. A cik tev vispārījumā gadīja tu lamājies? 16. Jā, tu nedrīkst lamāties. Tu nedrīkst lamāties. Tev ir atļauts lamāties. Tev pa lamāšanu ir, labi, es pa piepupienas, nē, labi, kur raču ir piecelēs. Nē, piecelēs un austais 360. Nahuj. Vai es tev nofilmēšu aizvien nostājies, tur izdēk. Kas man darīt nofabrē? Nu, nahuj, sāk palikt kaut kas dīvaini. Nufučies. Čau Pepsi, čau Aivita 21. O, čau. Alo, tu man dzirdi? Alo, tu man dzirdi? Ko tu bļauj? Ā, okei. Ā, krūze.
A tev pelmensi? A cik tev īstenībā gadi, jo es drīkstu runāt? Vienkārši mamma man aizliedz ar tādiem skaitļiem ir kā 12 runāt, 17, 21, 31, 41. Es jau aizmirsu, īstenībā. Mamma man no, 20. O, tā mamma man nostīs. Cik tev pašam? Man? 17. Saku zaibalu. Es jau pats sev zaibalu. Es nedrīkstu runāt pats ar sevi. Ja es runāju, tad ir, man ir jāpieceļas, ja man ieksnāk čučut, sorry. Un jāpieceļas, ja un 360 jūstais. At nevar uztaisīt 360. 360 un normāli pateicis. Ā, tā ir taisa 360? O, jūs jūs. Tu pastātīsi. Ā, jā, jā, ok. Samsung TV, paldies, es jūs nepateicu. Es ar Rolfu laikam arī. Čau. Sveiki, tu mani dzirdi? Halo, halo. Dzirdu, dzirdu, tev baigi skaļi prēc. Halo, halo. Tu no kurienes? Es no mājas, no kurienes varētu būt. Nā, es no dzīvokļa. Nu, tas jā, samādākī skan, jā. Nā, ko tu tur lai glāzītas, meiteni? Oņu hēd. Ko tur hujā arī? Ikrus. Fu, bļa. Negaršā? Ikri, bļa. Nē, īstenībā es nezinu, kā garšo ikri. Man negaršo. Es neesmu ēdis. Čau, Eglis. Eglis, ko? Jā. Ēdis kaut kāds gan gada, bļa, kā čau, Jā, baukuši tos dropētājs, kaut viņus izkikotu, bļa. Oble. Kas tu tās? Ralfūzis. Ā, kas? Ralfūzis. Ā, ja tu pateiktu, es tevi zinu skipotu. Bet tu nepateicis ar neskipotu. Mhm. Ego tu gulēju? Da tā. Prost. Hujā cigāra istaba, tā kā gaitenis, bļa. Es legit saku. Jā. Tā ir visa istaba. Sagāju tev. Tu vēl spēlē Fortnite? Nezinu, nē. Kaut kā tam līdzīgi, nē. Čipa, jā. Čipa, ā, čipa, nē, koroču. Nē, čipa, pa pusē. Ko tu tajā tiši spēlē? PSRS skapis, jihujie. Labi, ka man nav PSRS skapis. Kāds bija? Bet, kad es dzīvoju pie tēta, man bija PSRS skapis. Tas bija legit, nahuj. Tie tie jaudīgie. Jū. Bet, īstenībā, viņi neplīst. Kā uzšauja kāju, huj neplīst. Mhm. No kurēs man tagad Instagramā followernā, halo? Es tev šodien TikTokā piefollowoju. Jā, es redzēju. Jāieliek vēl divi videoklipi, bet jāatrod normāla mūzika priekš tiem. Kāpēc tev tur viss ir, ko tu mīši no saistīts? Nē, šodien būs, es nezinu, šodien ielikšu par, nezinu, gājiens, čokiviši. Šitā, sēd tur tā kā bombai bāk. Jaudīgi, jaudīgi. Es gribēju vienu rēcīgu uzfilmēt, bet tur dahujā skatījumu būtu. Tu pats tam heiteri parādītos. Parādī savu klaviatūru. Ja tu gribi, man nav jauns TikToks, es vēl dziesmē jāatrod. Saku, pa 20 eiro pirko man vairāk vajag. Ūdens necaurlaidīgi vēl piedāvā. Es nezinu, man vēl jāslamaklē mūzika tāda. Tāda ar basiem tāda. Tā viņa man tur saiestīja TikTokā. Jo vienkārši prosti ielektro tā. Tā nav forša, karoči. Ai, viņa jau to neredz, ko tu raksti abonējumu Toms TV. Man tur priekšā ķipetas te. Vai viņa to neredz, jā? Jā, rozā krāsa. Tevi sauc Reivo? Nē, Ralfs. Toms Lohs, davai Loh. Šo uzrakstīja Tom Lohs? Pareiz? Bļā. Vēl jāieliek. Tiki-toki. Tiki-toki, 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 tiki-toki.
Zini, kas ir TikToks? Tu esi TikTokā? Jā. Iedos TikToku. Sena. Ko? Ko tu? Es to neteicu. Halo! Kas to man pateica? Parā nu ka viņu. Lai iet pati. Mutausit pa... Pievar mutīciet. Nē, ne viņa vērā, viņa pārāk dirsīga apšādām. Jā, jā, cik jau viņa jau rīklē iedzina to... To, bļā, to neveselīgo to pārtiku vai to huņu ķivas spirtu. Viņš taču ir dibelis, no kur mors viņš roku? Kas? Ar kur roku jūs lauka dibenu? O, man tāds jautājums. Ar kur roku viņš prasa? No, tā, no kas lauka vēl vai ar tos papīru? Ar tos papīru. No. Ā, nē, īstenībā jūs sajaucot ar roku bija jāslauk. A, tu pasauž roku, ja? Jā. Kas tu esi gudrs cilvēks? Jā. Es maisu kafiju ne jau ar karotu, bet ar roku. Es tev varu samaisīt kafiju, ja tev tur kafiju. Paldies tev, vai kas ar karotu labāk maisīšu. A, kur tu dzirsu kā? Vai? Nē. Stulbās iesas. Ha, fuck me, daddy. O, jā. Ko jūs tur darat? Halo? Ha, es nedzirdu tevi, ne, tā mikrofons tev izslīgt, viņi ir ieslēgt. Debils es tu, bļa, kā varbūt izslēgt. Plūks, bļa. Parāk gurķis. Kā tu saka, ko, bļa, viens saka, lai es parādu papagai, otrs saka, lai es parādu gurķis, nākamreiz, lai pimpi prasīs, vai kā, bļa? Nē, es neesmu tik pervers, nemīzi. Man nav gurķi. A, kas tevi kaut kas cits kaut kas? Rabarberi ir? Kur es tev, kurā dirsē tev ir rabarberi? A, tev sauc Janka? Jā. A, es tevi zinu. A, kā tu mani zini? Es tevi zinu. Man ir no, slepeni... Es esmu hakeris, es tikko uzlauz tevi selfiju uzņēmu, es čipa pārbaudu. Šitā ir pārbauda vienkārši. Es te esmu admins, es eju apkārt un pārbaudu. Uzvaru gan es neatklāšu, nevar teikt. Nu, tu jau, ja tu zini, ja tu zini, ka man ir... Tu esi Smiltenē, tu Smiltenē, halo, jē? What the fuck, čoli, bļi? Redzi? Es tev saku, es tev visu pārbaudu. Labi, ka tev ir 18. Pagad, esam, man nav 18. Smiltenes tehnikumā. Jau, tas ir suns vai kaķis? Tas ir suns, nav mans. A kas tur pa māju uzbūvēti, tev tur fonā ar spūgli skan? Nav mana māja, es pie čomēs. A, parāt to māju. A, kas tā pa māju? Tā nav māja, tas skapis. Nē, tur jau atspīts tur stiklu. Jāmi, jāmi, jāmi. Jāmi, jāmi. Čauvē, Edžiņu. Jāmi, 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 jāmi. Hālo! Hālo, hālo, gurķis te, hālo, kartupeli tu te? Hālo. Nā, ņuhuj. Es atzicu, ka viņš vēl gurs sēdēt uz štēlnā. Čau. Rasēj! Daši to var starīgi dabūt. Ačū, gī! Tu kēs go spēlē? Redzēs pat dalpa, ja tu kēs go spēlē? Jā. O, davai viens uz viens. Davai viens viens, apā. Globos? Nā, dirs tā globos silpē. Nā, kas tev? Zvaņie kāds. Berku čia kaut kas tur. Tu mūs dzirdi ambalu? Jā, es uz tūbēm no tam nedzildu. Jā, tu forši. Kroča, kā tev pelī? Parasu pelī? Jūs ko atkārnāt? Es sportīvajā sēžu. Nu, bļai, tā patās ir pelī, tu sportīvajā pat. Nā, labi, skaties. Nice! HyperX, nice. Viņi nodirs pa gejību, ne? Pareizi. Tā kaut pareizi, nu? Pareizi, pareizi. Kas tev tur sāp? O, sarkani vaigi. Atpat kā man, es nezinu, jā, normāli. Ok. Jā, jā. What you gonna do, what you gonna do? Let boy, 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 boy,
Šo aizmirs uzlikt. Bet man patīk šitā bilde. Jā, šitā. Pareizi. Bļēt, kāk zot un da jau, bļēt, bļēt, česlā. Tu man arī jau, bļēt, zajebal. Sio, čau, man bļēt. Tu man arī, bļēt. Kāpē? Tāpē. Kāpē? Ej gulēt, lūdzu. Nē, ej tu gulēt, lūdzu. Es negribu gulēt, es gribu tusē. No tad ej un tusē, kur tu sēdi? Mēs jau pat tāds rotu parunāšu. Es redzu, es redzu smaitas. Labi, čau. Atā. Ātrāk nospied nekā tu. Jo, pacan. Atā, čo? Ko geimo? Omi. Omi? Jā, tev var punktu skrāt, ja tu pīdzis trejais. Es tev leģit saku. Ķipa, ja dročīt arī tev, pagaidiet uz dročīt. Tas bija ķīnu valodā. Halo, tu man nedzirdi. Ķīnu valodā, čukča, bre, ķīnu, kur tu redzi ķīnu valodu, bre. Tu esi ķīniešu. Kāpēc, streameri snakoj viens. Jo, jo, streameri. Skipos vai? Ko? Nē. Skipos? Nē, labi, skipoju. Kvīsiks! Tas nejaubaicu apturēja Mārtiņu. Halo. Man zila gaismīdeg. Tu banet iedos. Man zila deg. Ujuhuja! Es neesmu ielādējis tos aplikāciju. Lai viņš mainītos tur. Es tev nedzirdu, halo! Ierubīt tur mikrofonu. Es tev leģit saku, ierubīt miķi. Nā, viņš esi nedzirdē. Došu nabrē, tas klepus. Jop, tu vai. Visu jau, brē. Šo, lēc mikrofonu tālāk. A nā, kur tu mutojies? Ja tā rupis saka. Labi, es nejokošos, man jau tā pelīti jau sačikrēt. Baigais klusums. Baigais klusums. Tu spoda sēdi? Jā, uz podē sēdu. Dievs gribona. Ok, kā kā tālāk? Nav problēma. Tev tovi? Nā, uzreiz. Tā nevar teikt. Tā nevar teikt. Labāk, nesakaču ar tomi. Labāk, kaut ko izdomāju, ka nepazīsti. Es leģit neskipošu. Kas tā tur sāp? Gulēt nebija. Ā, kā man pagāja Hypertonā? Izcila satiku, ko gribēju. Pareizi? Nē, nesatiki gan. Es tevi tikko satiku. Kurš es tur satiku? Man te galvenais bija satikt, nevis tā jautrība tur tie, bet tā. Satiku, ko vajadzēju. Nu, jautri nebija, bet nu jā. Nē, pēc tam bija jautri šitajā, ka gāja. Danielu, čau. Jā, satiku visas labi bija, Devil Player satiku. Iegāju viņa streamā, pateicu pelmeņu. Es teiktu, ka sapratu... Atkal tu! Atkal tu! Es pietrīs daudz. Tu jau man sats patikt, ja kas, godīgs tā sakot. Es kā parodis tā vien vairāk. Kas? Es kā parodis tā visu laiku tā es, jo. Kurš tā tur zem gandu darīja interesanti? Viņš es otrā datorā skatās laikam. Nē, man ir divi monitori, kas ir. Nu, es sapratu, ka divi. Neinteresanti. Jau, man bots uzlikts, bļa. Halo.
Kuram pateikt botu likt? Kuram pateikt botu likt? 293 personas. Halo. Kuri bo... Tas ir bots? Paga. Viņš iet augstāk. Vai zieha bots, nahuj. Kuram nav ko darīt? Man jau otrā reize šitā. Nu, labi, okei. Okay. Visiem botiem labvakar. Laipni lūgti Toma TV kanālā, laikiņu, subscribe, davēt. 400 cilvēki, jā, bots, halo. Neuztraucieties pa botlainči. Jūs iegāju, what the fuck? Es gribēju reālos paskatīties, huj tu rādi 300. Es būšu trendos, jā. Nezinu, kuram nav ko darīt, botlainči. Kā es tevi mīlēšu, kā es tevi mīlēšu. Man tev vēlreiz parādīja pelmeņus. Jū. Tikai rādi savus pelmeņus. Nē. Cik tevi tajā tiešraidē skatās? 500, es tev atlučāju, ja uzrakstīt Toms TV. Nē, es legit ieju iekšā, paskaties. Nu labi. Tā kā YouTube'ā? Jā. Uzrakstīt lielais tu. Nu, kāds raksti vienkārši vienalga kā Toms TV. Mm-hmm. Tu jau būs 1000 jau. 540 tevi. Tas ir stils. Nu, cik tur skatās? Oh, tas ir tik dīvaini skatās. Ok. Palielījos piedīgi. Tajā botu jau nav pārsgājuši. Nē, neskipuj, es gribu papļāpāt. Papļāpā. Jūs tagad skatās 600 cilvēki. Es legit jums saku, jūs rakstāt Toms TV YouTube'ā. Labāk, nē, es negribu sevi redzēt. Nu, bet nekas, es varu aizkrāsot tevi. Redzi, vienā poga tu neesi vairs. Super, paldies. O, Devil Play, davai Ome TV. 600 cilvēki zēbīs. Kā man tas patīk? Cool. Es prostu galu, kurā tu iedomājies, jī? Jā, iedomājies. Čo vēl vēl Helmut, jā, pacanī? Nu, tu gribēji papļāpāt, runā? Mm. A jums tā ir gulta vai dīvāns? Dīvāns. Jā, suka, baļot! A ko jūs tur darat? Čau, Zana. Zanīta divas. Čop, jā. Kas tā pa kepku tur? Adidas? Jā. Parādījis man arī, es gribu redzēt. Atnāc pats apskaties. Stefānie, čo? Jā. Viss, kas ka viņi nokārās. Šitā. Es legit saku. Super. Es zinu, Super Mario, nevis Super. Tava problēma. Es klubos iesnes, kā es viņas ienīstu. Čausmas, nabadiņš. Jā, vari atvest man zāles. Es jau teicu, nevedīšu. Nē, vedīsi, es izsaukšu taksi uz tavu adresi, jā. Un pēc tam tu atbrauc līdz manim, iedos man zāles un varēs tīties ar kājām apakaļ uz Rīgu. Nu, sākumā uzzini man adresi. Labi, tu līdās. Labi. Tā, pagaidi, es atlūju pasīšos adresi. Adrese ir, nezinu. Nu, viss, nav nekā. Feministis jūs esat, nieko, jā? A cik jūs stundā plēšat? Nē, es legit saku. A moška ne? Es jau nezinu. Nē. Nē? Okay. Es jau tikai pārkstījos. Jā. Ko tā nogurisi? Kaut ko jau darīja? Paspēju izdarīt? Nepaspēju. Tā dzīve. Gadās, jā. Pleci sāp. Aha. Es varu jūs koļīt? Nē, es to ar brīlām nekoļīšu. Man patīk tā. Jūs esat... Varbūt man esat pīles. Tu esi... Nā, nu davai, nu tā nekas.
brilles nav šķērsis. Šķērslis, jā, kā saka. Tā, jā. Kur tā aizgāja? Nobijies no manis? Nobijies, ko? Jau, mēs kādu dienu varētu satikties, iep pistogu. Zini kā, visi pistogu, mēs arvam pistogu. Mhm. Baigi interesanti. Jūs jau trendos esat vecenes Instagramā. Jā, jā. Es legit saku, eidos Instagram. Es to piesakot, man liekas. Nā, bet es eido valnēs Instagrams, jo pasēdies bildes. Labi. Doši ātrāk Instagram. Tu līd, uzgaidi mierīgāk. Nauču tā. Jā. O, Betija, Beta beidz. O, pazīstā tādu. Zinu, bet nāc dzīvē satikus. Eko čatā viņas Instagram sējām sekot, jē. A tev, es ceru, ka tev nav privāts. Nav privāts. Jā, tu labi, davai visi sekoj, kas gribēja. O, paldies. Es pats nezinu, vai piesakošu kaut kā. Ai, tik jauki. Labā, piesakošu, pagai man jātur Rolands browsers. Nav problēma. Tā, Instagram. Oh, holy me! Varēja vispār izģērbties un uvučēties. Halo! Ārprāts, kā man besīs šis uzskats? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Bildē. Varēja vispār pa kailu tā. Apaga, tur vairākas bildes. A tev tur pupa nav, ko tu rādi tur? Savus un... Nu, ko darīt tā dzīve? Follower back, tu man seko, halo! Ā, jā, tu man pieseko. Es jau stūkstu palieku. Šā apvainot man. Ā, man kožē vats. Jaukas. Ahu, jūs ar kastēm fotografējāties, jautā. Kādām kastēm? Dīder. Priekšpēdējā bildē? Apskaties piekto, pagaidi. Pagaidi piekto apskatīšos. Tik dīder visu. Instagram, davai. Piekto. Piektā, 1, 2, 3, 4, piektā. Ā, o, jehoja. This is a story that I got my soul. Nevajag. Ne, viņa jau neredz. A tu pati dzirdē? Jā. Jehoja. Oh, my chance to let it go. Ak, fuj. I need to take back the light inside your soul. A kā es jūs tā lūpas krāsoju? Tik sārkanas būtu. Tik sārkanas. Man patīk. Ko nu darīsim? Ir vēl viens kaut kāds video. Nihujā melnas lūpas tev. Melnas? Kāds melnas? Tev video vairs nav? Tev tik viens video, ne? Ah, jā. Es jau helmu to timeout uzlikšu. O, tev vajadzētu, a, ka tu esi bijusi X faktorā? Nē. X Magic faktor. Nē, esmu bijusi X faktorā. Nē, es leģīt esmu. Ko es tur aizmirsu? Pasies, kā tu dziedāji, a, kāpēc tu nevari nodzīt X faktorā? Ja domāt, bet kā TV piedalīsies X faktorā, kāpēc tu nevari viņu nodzīt? Es leģīt saku. Nav tik labi. Fortnite turnīrs. Let's go! Autis TV, KTV armija, jā, jā, aktīva KTV. KTV! Jā, pagaidā. Tev zodiņš smuks. Wow! Wow! Homoseksuāl! Zūl! Stop, esi kāds! Zūbis! Homoseksuāl! Esi homoseksuāliķis. Man pasūtīja nahuj. Paldies par subu. Skip. Crazy boy, nē. Papļāpāt ar viņam.
Nē, jūs sakat, ja jūs gribat skipot, es nezinu. Es īstenībā nav ko runāt, ne? Ja man nerakstīs Instagramā. Muši viņa rakstīs, es jau nezinu. Ai, crazy boy, tu esi tādā stadijā, ka, nu labi, es neteikšu, tu skaļi, jā, bet, nu, jā, es jau zināju. Saka skaļi. Ko? Kādā viņš stadijā? Jā. Nu, kāda stadija var būt, hallo? Sestdienas diena, pusdeviņa braustās kaimiņas, apdeniņa pazudušas ciemi, labi, kur man iespējams, nezinu, tu dziesmi. Super. Bet kaut kā šitā klavietura man patīk, tik šitā. O, pati paši noskipoja. Ok. Var turpināt. Tā strādā. Jau Čoksan, cikos tu jūs gulēt? Tikko pamodies, ne? Čokana kungs. Etu. Obā. Čo? Neskipoja tikai. Labi. A cikos tur gabalos esat? 3, 4? 4. Par ir Patricija. Jūs sveicina Crazy Boys? Mhm. Tu esi YouTubers? Nē. Viņš man blakus sēž datorā. Parādi. Ai, trīs tikai kadrā, Jelen, pareizi, bļet. A, kur ceturtā? Man kaut kur tur guļ. A, kā es uzminēju? A, kā es uzminēju? What the fuck? Ai, a, cik jums vispār gadi jūs kopā guļat? Man tāda jūšana, ka jūs tur... Fuck. Nē, nu labi, cik jums gada īstenībā? Es kaut kādu huiņu sāku runāt. Viņai ir 16? Jā. Cik tev? Es nezinu. 12? 12? Jā, 12. Viņai... Jā, ne, nu viss labi. 12. I'm not homosexual. I'm no homosexual. No, me too. Māk, nāc sevi uztaisīt. Negribas. Jūs baigi skaistās izskatās dāmas, jā. Nebija interesanti. Oh, vēl lūpas sarkans uzkrāsoja, tā būs zaibīs. Man ir kaut ko padirsties kārtīgi, bļa. Man gribas. Man gribas padirsties. Opa, ko dzerat, bļa. Šo. А нос красный, красный нос, блядь. Ну и что про человек против тебя? А не да, блядь. Вот так, отписка, всё. Ай, кай, нос кипой, халло. Кожам рыба. Кожам рыба. Кожам рыба, арим смейтенс. Писа мога тебе. О, нюхай, то тейце наразин. А, та писа, это писа мога, иду со в инстаграм. Ir tikai daudz jārakstīgums. Nu, kas tu pie lūdzu uzrakst? Es tev piesaku, es tev piesakošu no kādiem 5 profiliem. Nē, tu nosauc sevi, es piesakošu tev. Bļai, man pat būs jāskatās. Ok. Tāpēc. Bļai, kaut kā negribas savu dot pirmo. Ejo, es arī mūs negribu, tā? A cik jums gadu vispār? 10. A, jūs makat dziedāt? Nē. Dzērvenīt, mana... Kantumīti purviņā, lūdzu tev, īstās pašā. A, kur ir triperi? Pēga, davai, es tūlīt paskatīšos, ar tu man piesakoju. Piesakoju man, hallo? Hallo, jā. Jā, tu tad neatsimēši man privāts. A, tev privāts? Jā. Nu, tas ne, tā nav jēga. Hallo, es nesakošu. Es jau atsakoju. Atsakoju. Ah, un nesakošu, privāts nav jēga. Skipēt, skipēt. Skipoju. Čalas nopirdās. Čau, dīrsē. Atkal tu. Atkal tu. Čau, visiem skatītāji. Bija kādas atbalsts. Opa, kas te ir? Jā. Kas tas tāds? Redzi, šitādu huiņu dabūju. Es jau nevaru pieredzistrēt. Tev vajag to kodu? Redzi, redzi, es šitādu dabūju. Ooooo! Ooooo! Tev arī ir. Jā. Man visi.
tev viss ir. Jā. Man jau manu ģenerāļa vienīgi nesagāja. Tikai dabūju no viņa stikera šo puzlīmes, ķipa. Jo es nedabūju. Viņam vairs nebija, ķipa. Tāpēc, ka es tevi apkārtrē. O, arī kuldodz arī vēl skatās. A, kad būs streams? Jā, jā. Kad būs streams? Jā. Rītā. No zaibis. Jā, būs... O, eka čo, Mārtiņ Zālīt. Čo. Var izslicināt. Kam var iespēc? Jo, es tagad baņem čatus, jo, tas ir mans streams. Tu tāds... Back off. Labi, sāp. Hello, Mikus Zēt. Es eju prom. Čoksens. Čau, Egil. O, čau. O, Toms arī ir. Wow, Belmens atnāca apakaļ arī. Bet to Uldonam tā novaspieda šodien, bet tur tajā, kur to strūkla. Tur taču bija vispār, ej, tu nos, es tur ieliem, man tos fu, uz visām pusēm, man tik grūst, es tāds, Tur divi. Ok, back off. Tur tie divi iekrita iekšā tajā strūklakā, šitā prasti iegūlās. Prasti strūklakā? Es to neredzēju reāli. Es redzēju, es biju blakus strūklakai. Labi, ka es tur nelīdu iekšā tajā mērcē. Ah, jā, Čoksens bija, jā, manā streamā, tas gan, tieši tā. Čoksens ir redzēju. Viņš jā. es tev satiku tās tavas maziņās, reāli. Viņš uzreiz man noskipoja, bet bija viens, kas arī parunāja. tu streamers? Jā, tu kaut kur redzēts. Es nezinu, varbūt. Nāk, es kībēt. Jā. Ko es vēl pastaigāju par Rīgu, huņu? Kaut kādu pizzu apēdu. Kurā pizzu apēdu? Kurā tik plāna bija. Plāna tā kā špička. Vēl plānāka. Es tur pateicu viņām labus vārdus. Par to. Tev vajadzēja normālo pamatu. Nu, es teicu, kas tā pa pizzu. Ai, mums tāda pizza arī. Galīgi, hujovi iedēja. Man reāli viena kaut kāda zīkā. Tad tu bolis izklausies pēc kaut 70 gadu, ka es tāds, nu blīns. Pak tev divu dienu vietu nopirki? Nā, man čītēd. Kā tev čīti? Nā, vēl. Kā tu čītus dabūji? Mēs ir biju čīts, man Čoksens uzhekloja. Tā šodien atved 2.50 centmet pits. Ar zīmīti, ar mīnus zīmīti. Jā, mīnus zīmīti reāli. Mīnus zīmīti tu var sahekot, zināji? Jā. Tu ievad mīnus zīmīti, un tad tev ir sastakojās, un ir divu dienu. Izmet no kabatas, un nepaņemā bērnu. Jā. Zaibis. Tieši tā, tur, tas ir viss jāno erpo reāli, un tad tu dabū. Jā. Jā, tā dzīve, bļa. Es pilnīgi sakārtoju iztepriekš tevs. Jā. Novērtē to, redzēju, jā. Tu baigi tumšais. Tagad tu man pasaka godīgi, kas tev endīja skaitās? Es nezinu. Nelegit vai īstā māsa? Nu, es nezinu. Nē, viņa nav māsa. Kas tā draudzina? Mēs pazīstam cilvēku. Nu, es nezinu, vai draudzina. Varbūt draudzina, es nezinu. Visā var saiet. Devils elektrība taupa. Jā, es elektrība taupa. Tieši tā. Mēs netaupu, man teistam. Man mājās zemes stunda ir. Apak, tu privāt mājā dzīvo? Tieši tā. Jā. Tieši tā. Tu tev mati gaisā tikai būtu tikko piecēlis. Jā, es jau guloju, es jau saku, tāpēc man tik zem balss ir reāli. Man pēc reāli... Es arī guloju. Paguļu kāds 2 stundas, es no paras piecēlis, un man tik zema balss. Es tā kā, nu tā kā ritīgais buhātais, ritīgi nubuhojies tāds... Čo, 3, 4? Build no end video inkludē, tas ir visi, man arī same. Nē, ārķipa jūs draudzējaties, ķipa, jā? Jā. Ak, es tev skai, kā tu pazīsti to tiem ar tiem drediem, kas tev tu sēdēji vienreiz? Tā, Ektons? Jā, vēl, kā es viņu aizmirsu Niku. Es viņu sen jau pazīstu, kaut kādus 2 gadus vai 3, kurš tam līdzīgs. Jā. Mēs esam satusējuši un tā tālāk. Gan jau dzēruši arī ir iesat. Mums taču jau bijis drunkstrīms 2 reizes pie manis. Jā, es vienreiz redzēju. Vai vienreiz? Nē, 2 reizes, vai 2... Vienreiz, otro reizi negribēju drunkstrīmu. Padomā, kā buhā. Jūri Kalniņu satiki? Es viņu tikai... Es tikai, ka jau pie pašām ieejas durvīm jau biju. Atbraucu, bļā, jau dzirdu Jūri Kalniņu. Viņš nodevēs, viņš spēlēja Iron Country.
Viņš to ten... Tāpēc, ka viņu nobanoja, jo viņš redz, nobrauca ģenerālu. Viņš tāds, es taču nezināju, es ka tas ir ģenerāls. Es jau es zinu, kas nobrauca pie veikala viņu. Bļā, tur tik insane bija, es runāju Discordā, šis tā rāda. Daj skaties, kā es uzbraukšu virsū. Ieskriedas, ieskriedas, bļaļ, un ahuj, palido ģenerāls un ripeļas palido. Jā, jā, jā. Un es... viņš galvies, es taču nezināju, ka tas ir ģenerāls. Nu jā, jā, paļa babka zināja. Gan jau otrā monitorā apgāja stream, speciāli tik gribēja. Čoksons runāja Discordā? Kā nu? Nezinu. Jā, pasies. Streamā vēl atzīmēja pludmalu. Nu redzi, redzi, viņš špecā, un tu tāds pēc tam... Par ko jūs runājat? Kāds ģenerāls? A? Jā. A kur ģenerāls? Es pa ģenerāli, jau prikiņ, es pa ģenerāli garāks. Es Mosku gribēju braukt pirkt. Ko? Es pa ģenerāli, esmu garāks prikiņ. Pa dažiem centimetriem. Jā? Jā, sledžīt. Es domāju, ka bija vienā augumā. Es ar viņu fočējos, bļaģi. Es viņš, nezinu, bļaģi. Es nezinu, jāstās streamā. Savējā, es baigi nepiefiksēju. To viņš baigi logojas atkārtot, man gribēja sivi redzēt. Jā, tāpēc, kad... Reāli tā visa izstāžu zāle viens metāls, bleķis visapkārt un tur huņā zona ir. Tad aiziet pie logiem, tad ir normāli. No. Tur savienojums ir dēdi, jo tas gan, tas gan. Dzels klucis, karoči. Dzels klucis, jā, es iet un streamo. Es biju palaikā pa šitiem teturu, ķipa zin, kur tie tas aplis iet? Tajā bija. Ķipa tur tāds aplis un tur prost nostājies un laikā, ķipa tur tas rats iet. Jā. Es tur, es tur gandrīz dabūju pa galvu, bļā, ar to ratu. Dabūju pa galvu? Es domāju, viņš ir maziņš un es esmu cik garžu, bļā. Es gribēju lēkt, ho iekšu, bļā, gandrīz pa power dabūju ar to sūdu. Jā. Man tu ir rītīgi lēkt. Nekas, es vienu stikru šo puzlīmu pielīmēju pie monitoru vecā. Vienu pie. Jā. Vienu pie, paga. Nevar redzēt arī. No, no, o, o, nice. A man vēl aprot suldoni. Jā? Jā. Es nedabūju. A man... Jā, es tikai nepaņēmu. Sēd. Es nepaņēmu līdzienīgi. Sēd. A man vēl ir magnēts. Man ir vēl magnēts, ko man atdēl. Tu magnēts? Elam, man arī... Man jābūt big pakai reāli. Man ir magnēts, tur, kas tur vēl... Man arī būs, un es varēšu fleksot arī. Seksīgas, seksīgas žubīt uz līmi. Nu, visu māsas atdeva. Es specā, es tā... Pagas mēģināšu. Piekārto, bļā, nekā nesanāks, jau. Man esam nesanāk. Bļā. Lol, jau, Kevin X, jo, lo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 l. Petuks. Ejo, jau esmu skatījās 600 cilvēki. 600 cilvēki? Monor skatījos, hypertono. Bet man tev vairāk bija. Man vienreiz bija, jā, nē, tik pat daudz bija. Jā. Es leģīt saku. Ja Instagramā tikai nāk titu follower. Ja toši trīs follower. Titu. Trīs follower pienāca atkal. Čau, es tev redzēju omeglē un tu man prasīji, vai es streamoju Shadows. Cik man follower jau ir? Nezinu. No 204. Tiga. 204. Tiga. Ja es jūtu Endija, kā es te random omeglē sēžu. Ako Endija iečiko? Es Omi TV. Viņi nedzirdēs tev, bet tu var... Man uz austiņā. Pēc tās Toms TV, un man reka viņam streams vēl, iedomājies, viņš vēl streamu. Nu baigais, reāli, man teiks pauzo. Dapīts LV. Jū. Jū, Dapīts LV, čo. Bet šitas kots, welcome to the hood. Bet šitas ir kots ahujennais, bļā, tas miļvārdiņš rakstīts iekšā. Es viņu rakstīju viņu hujen, nesagāju. Negāju? Nē. Iedomā. Moši man sajien. Čas 5 dienas arī esi skatīties. Šorkatā. O? Nā, tur ir 45 rakstīts, jā. Nā, ja tu esi... Jā, tur man kaut ko tādu teic, jā. Ja tu esi reģistrējies, ķipa... Un ķipa tur būs 30 dienas, vai cik tur? Nā, jā. Normāli. Es tur vati pārēdos. Es arī, es viņu beigās atstāju kaut kur. Es ar viņu nevarēju iesi, pa daudz cukuru. O, es klubās iesnes, bļa, kā es vēl besī. Tu tik arī tāds uzgaidē. Labi, turpinām, tā kā kokīni šņog, tāds. Nē, īstenībā kokīni, kokīnis, es nezinu, kā īstenībā kokīni šņogu tu varu, bļa. Kad tev būs streams man rītā. O, zai, bīs būs jākāp. Jā, būs jākāp.
Es arī biju dapīt, o, malacīts. Es nevien nesatiku, tikai šito te Norbertuhu satiku. Norbertuhu es nesatiku. Mm. Es daudz satiku, bet arī daudz nesatiku. LV Jarānu satiku. Man klāt, viss izvairījās no manis, tāpēc strīmoju. Man arī neviens... Jā. Neviens man arī nemīlētu. Jā, man arī ne, zaibāl. Nav labi, man tur mēģināja nohuja arī. Jā? Kas? Jā. Evita, Vilze. A tu jau varēji šito te piedalīties CSGO turnīrā. Vienkārši ieeja pie tajā skatuvē, paņem vienu nostumu un spēlē. Vienu nostumu tās, jau. Davai aizskavā. Es esmu LMs. A kas tur vinnējis? LE. Es taču nezinu, es nestījos. O, oh, čau, LV maize. Jo, jo, jo. Tu man čau pārņu zinu rakstu, čau, teikt čau. Tāpēc, ka tas ir mans streams. Tagad no. Viss, jo. Man pat nav jāieslēdz OBS. Čau, Edgar Shops. Čau, Edgar Shop. Ej, gulēt. Čau. Nē, negribu. Es jau, es jau pagulēju. Es septiņos atbraucu, pusstundu pasēdēju Discordā, papiļā pavanāt lūzu. Pietīk. Dēlam tik 12 gadīgie kadrā līni. Nu, jā, jā, viss tik. Nākošu, ka tu tevi būsi sastumts. Varēs Hypertonā stumdīt. Jā, jā, man nonesīs. Es aiziešu tur tāds. O, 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 viss beko, beko. Būs, visi būs līmenis, būs. Prikiņas pirmo reizi redzēju Kentu. Bet viņš tāds viņu hujo. Content? Jā, content. Es viņu ahu, es uz dirses, buļēt, kas viņu ieraudzīja. Nu, viņš liels, jā. Viņš skries, ka viņš ir esnes tajā streamā, ka viņš tāds padūšīgs, jā. Ahuj, bļa, īsti atsīvo tā kā škelēts, bļa. Es grījām daru satiku. Es viņu satiku pagāju garām. Es gan Zevelinai parkerē pa dibanu iepis. Nu, viņa nogāja gar manīm. Es gribu domāju, labi, es nevēlāk neko neteikšu. Es gribu kaut ko pateikt. Viņa ar gar manīm tā. Es strīmoju, es tipa tur, viņa mani iečītā tā garām. Tipa. Baigāts atsabļa. Vajadzēja pēc. Uzmanies, skipuja tur viens fiks filmē, kā Dročī, vannā. Nu, man jau nav, man priekšā ir Uldons un es. Es viņam divi pogu, vienu pogu kombināciju. Jā, tinkš tankš. Spaidi prosti. A, tu skaties atkārt tev stream, ne? Jā, jā, es redzu pēc pāris sekundēm, jā. Kas tam notiek? Žoks. Crazy Boys un Kims noņemās ar pudeles attaisīšanu. Žoks. Pudeles. Nē, jūs sapratāt, kas ir pudeles attaisīšana. Pudeles attaisīšana? Nē, jā, es arī taisu pudelu. Man nav pudeļs. Tev nav pudeļ? Čau, skolēns sapnis. Ko? O, nihuja, skolēns sapnis ienāčo. O, skolēns sapnis, čau. Ko es ienāču? Pārņē, man bija vairāk reāli skatītāji nekā tev. Es vienēju battle. Kīmam biki nesagāja. Pisam ūdus. Bez gan, jā. Visu nodzīvēju. Pisa moga, aiziet panesās manējie. Bļaņ, man tik tēji palika. Bļaņ, man nav ko iepis. Man pat tūlēt. Man arī jāietējis, man nav nekā arī. Pēdējo tējis pilīt izdzēn. Mēs to pie sauda, tu tik ūdeni var dzēt. Nemo, man ir arī Jack Daniels. Danieli. Tas ir devils, ir, jā. Viņš pārņem stream, pisog. Kaut kā piedirs, jā, pisog. Es esmu tagad izgulējis, varētu tagad visu nakti negulēt atkal. Es arī izgulējies, reāli. 3 stundu napiņus. Tur iet teklā tā pakrāt naudu man, pēc tam tu man var iedot. Nā, man var mēģināt, jā. A tu man prosti nevar iedot kādu aizšā kādu miljonu? No. Es vēl esam tev atdot. No. A jums tu daži, a ja kas jums, es sakaru paskatījos, jums daži skripti tur nav, tipa, pārāk daudz, tipa, tie te ir. Kas? Kā viņi tur ir, tipa, kā. No. Nezinu, tur tipa kaut kādi skripti, tipa, es skatījos, jūs spēlēt, tipa, F8, tur bija jāuzrakst viens sūds, tipa, lai tu redzētu. Jums tur kaut kas ar skriptiem pa daudz. FPS, tāpēc arī daudz. Jā. Domā, jā? Jā. Bija profesionāls? Jā.
Es skatījos YouTube, kā tu atrisināt. Kā atrisināt? Nu vien. Jā. Nu, tagad zini, jā? Jā. Tad jau jāņem komandā. Muši ieskaita apetē. Rip. GG mušē. Tā tur ir durvis un tur ir tieši stiklis, kur ir izšķēdīts. Bet tur stiklis nav sašķēdīts. Es nezinu, kas noplēs. Es tev vēl nedzīvoju, ka tas bija. Te, šitas, šitas, es jau neko nevaru darīt tīrēt dzīvokli. Nā, es īstenībā varētu salīmēt. Jā. No tādu, tādu, tādu tapeti es toču neatradīšu nekur. Nē, tev vajag uldonu tapeti. Varētu pielīmēt uldonu uzlīmu. Varētu aizlīmēt no. ar viņu. Čista ar uzlīmē, bet tur dafigā uzlīmes tad vajadzētu. Man skapī vēl, kam vēl stāv. Tad tur, es nezinu. Minus tapets. Minus tapets. Čidži. Es nezinu, kāpēc es vienkārši prosto gribēju uzstrīmāt. Nā, es arī gribēju, bet es tāds pastos pulkstenī. Es arī tik piecēlos, bredzies. Es tā... Es gribēju uz pusstundu atlūst, atlūst uz trijām, četrām. Nu vien. Rāc. Normāli. Alvin, čo? Kas tur ir? Kaut kāds engliši. Hello, host. Host. Kas ir? Yes, boy, ka Edžons pisa mūga. Hē, pisa mūga. Ir šo, ātus pie šo. Kas tas pa englišu? What the fuck? Hello, kaut host. Englišu? Čivo? Alvins, bļa, kaut kāds Martin. Martizens. Čo, crazy boy? Crazy boy, skalījā. Nu, nezinu, ko, es nezinu, kas tas tāds. Yo, crazy boy! Hello, hello! Man atsūtīja, kur Crazy Boys spēlē, labi, neteikšu, nu ko. Nevar teikt, īstenībā. Kurš spēlē? Jā, viņš spēlē. Ā, viņš spēlē? Cilā? Viņš spēlē pudeles? Jā. Jā. Nu, jā, sestdien, jāizbaudu. Nē, nu. Ā, es makas uzlīmē, tu būtu sūdīgi, bļa. Nav maks liels. Uz makam viņš nokristā. Čau, Antolijs, biespiens, ko, bļa? Jā, biespiens. Pisa mūgribās. What, what are you? What is your nationality, both of you? Latvian. Es ne angļodu, so-so. So-so, yo, he's so-so English. No, not very good London. He's, he's not speaking very good. A viņš jau nezin, kas streamā pasēs. Tevi redz un mani redz. Yeah. A kurš? Maybe he's streaming, maybe I'm streaming. Like, you really need to guess it. Varēja Uldon prezi uzprasīt, būt ko makā likt tieši tā, tieši tā. Es nejūtu spriedzi. Nejūtu spriedzi. Jā. No. Es vispār nejūtu spriedzi. No, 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 no. Postā. No. Hello, hello. Es varu iečukstēt austiņu. What language are you using now? We are speaking Latvian language. Un I'm... speaking in your ear directly, like big man. A big bro, man. Yeah, you're right. You're right. Kas vēl bija jauns? Nekā tur nebija. Nekā nebija. So cool. Yeah, it's real cool, man. Jau pagājā, ar viņš slimības nenes? Izsies pēc melnā. No, it's all right, it's all right. Nē, viņš jau nesaprot latviešu šo, čau, fire drift. Jo, fire drift, čau. Fire drift, fire. Kārši ir deguna, dedzinātais. Shoutout Miku Zē. Ko? Shoutout. Čo. Ogas, pisam ogas, jā. Es te neesmu pisies ogas. Pisam ogas, es arī neesmu pisies ogas, reāli tikai Hypertonā. Kāpēc tu kādu atrubījies, jo tu pisi ogu? Es neatrubījos, man. Es biju 4 stundas gulējis tik. Es... Shut up to the devil, shut up to the devil. Kas tas pa čūbi? Tulītās. Kas tas pa čūbi? Tulītās. Tulītās, skatieties. Kas pa čūbi, reāli? Tā pa... Besika nav. Kas tur streamo, reāli? Jā. Ejo, ko es tur dara? Tulītās. Shut up to... Devil man tomam, juhu. Hello to you. Hello to you. Pagaidiet. Nu. Tev ir 116. No rīta bija 114, tagad 116.
A, mēs esam čēja, mēs esam 120, ne? Tas ir devil place. Jā. Jā, reku, links varat iet abonēt. Jo, visi smash. Kraču, jā, visi smash subscribe reāli. Es gribu nākamreiz tikt influencer tajā VIP zoniņā. Tāds ir chill un mēs taisīsim. A, kas tur ir? Huļu. Man tur stāstīt, tur var dabūt kaut kāds maizītes, tāds, tīpā, energy drinkus, tēņus. Gucci tēņus reāli. A, man ir simtu. No, kurš tūkstots... Viens. Ko? ko? Es huiņu, nē. Nē, daļa tur patiesība bija. Tur ķipa brīvi, daudz ko dod, jā. Jū. Tā kā Leko nesīsim ārā visu kabatās. Vienkārši viņa streamās citur facecam bija, man liekas. Citur facecam? Tāpēc, kā es izmainīju. A, tu jau varēji VIP nopirkt. Tu tik tīkšu. Es varēju. Tu tik tīkšu. Es negribu. Jā, tiec, ka vips, tieši tā. Čau. Tieši tā. Man jāiet rasts laudē. Rasts? Jā. Tev ies? Ies, bļaķ. Ies, bļaķ. Grafikas salikšu normāls, viss būs bumbās. O? Aiziet. Jā, aiziet. Kaut kā es skatījos, kaut ko man iepatīkās, nezinu. Jā. Jā, nopēr. Es kādreiz spēlēs, neesi ilgi spēlēs, tur paļbom viss kaut kas jauns ir. Es spēlēju, ka tur vispār nekas nebija, ja? Un grafika sūdas, ne? Nu, grafika bija tāda, jā. Nu, jā. Man jau tik un tā atliek uz grafiku spēlē tādu pašu, kā jūs, kā tu sen spēlē. Nu, jā. Tā, tas noliktas, tā. Es nezinu, šito nevajag man. Bez telefonu nevajag. Ej, man kojieks uzrakstīja. Paļa bom, tas kaut kāds fake, nemaz nav kaut kāds Englishmans. A, nē, viņam ir. Cik viņam subi? 1,41. Ā. Jā. Nā, tā mēs viņu nodzinām. A, tam otram, Alvin, Marti. Mēs viņu neesam nodzinuši. Mums vēl jānodzina. Jā, ok. Viņam 1,4, mums 1,1. Un vēl... Mums jānav jāpārspēj, mums vajag smash-subscribe, davai visi mums, davai smash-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 sm
Nav ko sveicināt, es redzu arī. Man kolēgs ar meisi palīdz. Es tā, viņš tā, kur viņš kā dzirdi, tu gulies tā, nē, es streamoju, negribu izpalīdzēt kā. Tas ir bota dīkā dabu, normāli. Nē, normāli, bļaļ, viņš ir stups vai kā viņu, bļaļ? Kas tur ir? Kas tur ir? Šildrīsti dabūsi 10 eiro, varēsi vēl pats piedzerties. Es tev legit saku, man skrīnu atsūtīt, bļaļ. What? Es saku, es saku, saku, saku viņam ir 15 gadu, viņš jau buhā, bļaļ. Es ko pareizi dzirdē? Jā, viņam, nē, viņam 14, laikam. Nē, pagaidu. 14? Viņam ir, viņš iet 8. klasē. Tad jau... Viņš ir streamers, uzraksta kolēgs. Uzraksta kolēgs, bet viņam nav nevienu videoklipu, viņš visu dzēr šārā. GG. Pagad. Tev, viņš pēc tam uzraksta, tev jāpaņem daži cilvēki, ieskaidot arī mani. Ko? Halo? Es nesaprotu, es vēl neesmu pateicis, ne jā, ne, ne, es neiešu tagad dzert, ej, nahoj, bļaļ. Es negribu dzert. Kas dzeršu, tas dzeršu viens pats. Un es vieniem neteikšu. Tieši tā, tieši tā. Nav nevienam jāzina, kad es leju mulli. Laikam viņš tik shoutout to visus. Shoutout, shoutout extremers, shoutout, shoutout man, yeah, yeah. Shoutout. Shoutout, shoutout. Būs MC, būs. Mēs tūlīt ejam spēlēt. Jā, jā, kur mēs spēlēsim, meklatā? Jā, jā. A, viņš jau open ir visnībā? Jā, jā, var tikt, Skyblockā vēl var tikt. A, tur ķipa jauns risetods? Vēl nav, būs. Side ir open, ir, jā. Buhā no 12 gadiem, jebaķ. Tas ir traks. Ai, sapratu, halo! Ko halo? Kas ir?
Kas ir? Kas, ko es tagad sapratu? Es tagad sapratu, ko viņš jautāja. No, no, no. Autis TV, šito es zinu, Autis TV. Pazīsti? Uzipuja freestyle dispar KTV. KTV. Mēs būsim reiz. Next day vidakā. Paļ bom. Man draugs dzen no. I paint your house with grays. Color. Nice. Viņš kaut kādu huņu raksta, es neko nesaprotu, bre. Kādu huņu? Kas tev raksta? Neko, ekspert. Okay. Gadiem. Drīzai jābeidz, būs jāiet gulēt, bre. Jū, rasts jālādā un jāpēc gulēt. Lai rītā var būt kā svaigs kā gurķīts. Es arī gribu būt svaigs reāli kā gurķīts rītā. Devil, es tev hypertu. Tu man redzi un nepienāc. Halo, kur tā loģika? Tu nepienāc Bet reāli. Man... A, jā, viņš... Tā, es šo... Pizģets? Ups, jā. tu vairs neesi kruc. Nu, pīzes dzēts vienkārši. Šitā izdarīja. Sapvainojos. Blē, dirsā, jī. Nu, jā, galīgi dirsā, nu. Es tagad domā. Es reāli 3 stundas noblies strīmu. Nā, telefons neparkarsa? Nu, es... Piepirs klādu, pavēr banku turpināja. Bišķi, nē, pat īstenībā nebija uzsils. Diezgan normāli gāja. What? Uz Steam skatos. Man kaut kāds huiņas tur reāli notiek. Viss kaut ko, kaut kāds plus viens, what the fuck? Eko rusts, kad es spēlēju. Ā, lol. Ā, kad Eikletam bija servers reāli. Eikletam arī bija rusts servers, ja kas. 2016. Gada, 4. septembrī. Diezgan pasen. Kāds tev var aizsūtīt? Es laikam beigšu trīmu un jāpaiesi palīdz, bre. Kādā, kaut kādā huiņā viņš ticis. Reku, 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 ček, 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 reku. Elko, roči, es beigšu streamu, es nevaru, bre, jāizpalīdz, bre, viņam tur galīgā dirsā. Jāiet. Nolīt pakaļā? Jā. Nu, blīn. Pohuj, ka es viņu nodirsu, ko tu atsūtītu? Pasties. Eikletam bija rusa servers ar kādreiz. Apmeklēt vietu. Es nevaru, bre, es eju valu, bre. Tieši, tu vienos naktī, bļa, halo, kur viņam loģika, bļa. Man nē. Nai rītā tiekās. Davai, davai. Davai. Davai, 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 pis, pis, pis. No homo. Bučis, jā, no homo, no homo. Labi, davai. Ej, pagūt. Pis, Es arī, pis. Davai. Jā.